Kainieku mīnas pēc savu uzspridzinātāju darbības principu ir pilnībā nevadāms un nostrādā tajā brīdī, kad kāds tai uzkāpj virsū. Beidzoties militārām operācijām, parasti informācijas, kuru pretinieks izvietoja šāda tipa mīnas nav, bet tās ir aktīvas daudz, jo daudzus gadus. Nacionālo bruņoto spēku virsaržants Pēters Bērziņš skaidro, kāpēc pastāvo tavs konvencija un kāpēc Latvija tai savulaik ir pievienojusies. Tāpēc, ka ļoti daudz pasaulē mīnētu teritoriju, kuras ir faktiski aizmirstas, ja, kur šīs te mīnas ir, kur regulāri iet bojā civiliedzīvotāji un tā tālāk. Un te mēs varam runāt par bijušās Dienvidslāvijas reģionu valstīm, kur vēl joprojām, ja, pēc šī te konflikta ir pagājuši ļoti daudz gadi un ir vietas, kur nu nav droši ieiet iekšā. Pēters Bērziņš rāda, kāda ir modernāka un efektīvāka alternatīva šāda tipa mīnām un kas jau tagad ir NATO dalībvalstu rīcībā. Mēs redzam tādu lielu munīcijas korpusu. Iekšā ir daudz sprākstvielas, šajā gadījumā aptuveni 12 kg sprākstvielas. Mīnas priekšējā puse arī tātad ir noklāta ar šķembu elementiem. Mīna var stiprināties dažādos veidos un dažādos augstumos. Šeit viņa ir novietota vienkārši, kā jūs redzat, uz galda, bet principā tātad viņa var tikt uzstādīta uz speciālu trīkāju, kura augstumu var regulēt. Nepieciešamības gadījumā šī trīkāja vietā arī tātad mīnu var piestiprināt pie apvidus priekšmetiem, koku stumbriem, pacelt augstāk, pagriezt, noregulēt tātad vajadzīgajā leņķī. Mīnas augšpusē atrodas tēmēšanas ierīce, caur kuru uzstādot operators jau laicīgi redz un paredz tātad šīs te mīnas efektīvo nāves zonu, nāves sektoru. Tātad notēmē jau pirms šīs mīnas izmantošanas. Šāda mīna nogalina upurus 200 metru attālumā, kamēr vecās kainieka mīnas lielākoties cilvēku sakropļo, noraujot pēdu vai kāju līdz celim. Mums kaut ko norauj praktiski triecienvilnis. Tas ir triecienvilnis. Jums ir tiešs kontakts ar sprākstvielu, viņa sprāks tiešā kontaktā ar jūsu pēdu, un tas rada noraušanu. Šeit būs letāli šķēmbi ievainojumi. Ja? Maltā gaļa. Modernās mīnas iespējams iedarbināt operatoram no vairāk 100 metru attāluma nospiežot iniciēšanas pogu. Pašā galā atrodas detonators. Detonators ir tas iniciēšanas elements, kas tiks ievietots iekšā mīnā. Tālāk jūs redzat, detonatoram nāk tāds kā savu veida pagarinājums, kas būtībā ir kaut kas līdzīgs kā ļoti tievai plastmasas caurulītei ar cauru vidu. Un kas visā garumā iekšpusē ir pildīta ar speciālu sprākstvielu, ļoti smalkā, gan drīz vai putekļu veidā. Un šeit spolē otrā pusē, šeit tātad man rokās atrodas iniciēšanas ierīce, kas jau būs pie operatora. Mīnu ir iespējams iedarbināt arī ar radiosignālu palīdzību no vairāk kilometru attāluma, iztiekot bez vadiem. To gan būs iespējams paveikt tikai tad, ja pretinieks neizmantos radiosignālu bloķētājus. NATO rīcībā ir gan mazāks, gan lielāks šāda tipa mīnas. Lielākās spēja nevien nogalināt pretinieku karavīrus, bet arī bojāt dažādas tehnikas vienības. Ulds Birziņš, Kārlis Kempels, Latvijas televīzija.